Redzu. Tik pajau. Viņi kā trīs, būtu, ne, divi. Oh. Mieši, ap divi mieši. Jo, vēl pārīs. Tieši iekšā tajā dvorikā, kur atrodas vairāki pakistāniešu talibāņi. Tā, dvorikā mīruši uzmēties. Iespējams vairāk, kur atrodas vēl. Du esi arī kreisi vēl labāk. Tu uzmanās, tur var būt kāds vēl. Pa kreisi viens tur ir. Pa labo pusi viens ir. Tur tieši. Gata. Allah Akbar. Allah Baba. Kas tank? Vēl kontrol šāvien. Tāds jautājums, kas tank? Te jūs šito nožogojumu iztīrījāt, vai ne? Vēl viens speciālās, viens speciālās. Bet te iekšā ar viņi ir. O, loži man, pēkāp. Ej, no. Tā, kurš man uz labu? Ev, skatē, ev, jums aiz muguras, te pie durvī. Ev, skatēties. Savu vidu, kā tā, kas tu tas tāds ir. Jā, nu, tur viņš kāds, ja? Jā, tur bija viens ar loži, bet tā ir šāva un viens skrē. Aiz liekam paspējiņam iešo. Kurā pusē viņš tā kā? Kreisajā. Tu guļu zemē. Uz jās atrodas vēl viens pretnieks, viņš tagad miris, viss nogalnāja. Granāti ir? Ai, neveik. Pa viena. To vienu novācīt, jā. It kā pielu varētu mērīgi pārvietoties. Ā, nē, vairs nevar. Vēl kāds izlīdēra. Nu, super! Nelien. Viņi te tirgu ir, neim! Jā. Tā, ka vēl viens uz ielas miris ir. 3 kilo. Cilvēks uz ielas nešādās vai? Viņam ir bandīti maska. Aiz žigļi atrodas vēl viens. Jā, viņam ir ierosas. Brēģi, tu viņi nepamanīja to puļmoči pirms tam? Es tikai tagad tik pamanīju. Nē, tas ir, nē, būtīgs vai Edži. Edži, tu neredzēji pirms tam puļmoti es tevi vienu? Nē, es jau tagad tikai pieskalu. Man trāpīja. Kur tu esi? Kurš tur ar viņu gāja kopā? Es mēs mājas. Kāds var sabintēt lūdzu? Ienāc iekšā labāk. Te. Mums tu muguras tapšādi, man liekas. Ouu! Paru bijies vai tu iešā? Es paru bijies. Ew, būdzīts. Būdzīt, ko tu dari? Bļeģ, atkal, ko savējie taču? Bļeģ, kurš pa manim šauj? A kas tur Remku šauj? Muguris atkās. Mums nav muguris. Visu pēc galīgi atkās. Jā. Tu esam intēji. Būdzīt, precīz. Būdzīt, tu šauj pa savējiem. Kas tad Remku no muguras mums riktīgi ber? Nu kalna varbūt. Bet Remku vēl ne? Ja es esmu ievainots, kāds var atnāk? Pēc es esmu ievainots. Ej, iekšē mājā iekas. Paņem no manī redzīt, Nedži. Ja tu gīri, var ieiet. Davai, tad restart. Restart.